domāju, ka nedaudz atcerējāmies iepriekšējās spēles. Kaut kā vienmēr sākumu mums neizdodās tik labi, iekritam uz kaut kādiem muļķīgiem sodiem. Un tā spēle, pēc tam saprotam, ka no otrās, tā kā otrās komandas varam turpināt spēli. Mums vajag sākt no pirmajām minūtēm jau kā augšējai komandai. Tas ir kādas psiholoģijas dabas kļūdas, jeb komanda nevar noskaņoties maču sākumā? Jā, pagaidām mums psiholoģiski negāja tik viegli, jo tomēr pirmspēdējā vieta nav diezko patiekama, bet taču domāju, ka šī spēle parādīja, kad mēs varam, un tieši tā mums arī jāturpina. Pie 2-8 trešās trešdaļas sākumā varbūt bija kāda saruna uz rezervisu soliņa, kas jāpamaina, kas jādara, lai tomēr parūpēties par maču intrigu? Gluži nebija tā, ka mēs drastiski kaut ko mainījām. Bija vairāk tas, ka mēs gribējām pierādīt, ka mēs varam, jo parādīt, ka mums ir tas kurzemnieku raksturs. Nevis, ka mums tikai apsmē, ka mēs tur esam pirmspēdējie kurzemnieku raksturs un tamlīdzīgi, bet ka mums tiešām mēs varam un saņemties. Trīs gūti vārti, tik rezultatīvs mačs. Atceries, ka pēdējo reizi bijis, varbūt šī pirmā reize? Varbūt, ka jauniešos kāds 10 gadus apakaļ, varbūt, nezinu. Tā diži nē. Šis bija labākais, varētu būt. Šis ritms, kad pauzes un tagad atkal pauze, tas iespējams arī īsti nenāk par labu. Jā, mums ir neliela iztrūkuma komandā. Tas diezgan nepalīdzēja. Iepriekšējās spēles bija daudz smagākas nekā šī. Jau ir nedaudz atgriežušies spēlētāji un ir nedaudz vieglāk. To varēja arī pamanīt laukumā. Varbūt par mērķiem vēl pārāk runāt, tomēr komandai kaut kas jāmaina un tomēr ir kaut kādi komandas mērķīši turpmākajās spēlēs un turpmākajās sezonas gaitā. Jāsaka to, ka jātic ir sev, ka mēs varam, un jāsaka uzvarēt tās spēles pakāpeniski un kāpt augšā.